Amīļie, priecājos jūs visus atkal redzēt šajā vakarā. Un kā jau parasts, gribu jūs informēt, ka šis meditācijas vakars arī dzene tiek filmēts un ierakstīts. Tas nozīmē, ka jums tas jāņem vērā, ka ieraksts būs pieejams internetu mūsu mājaslapā. Bet mēs turpināsim mūsu pārdomu ciklu par dažādām garīgajām praksēm. Un tajā lielajā garajā sarakstā, kas pirmajās reizēs tika dalīts un ir jūsu rīcībā, ir divas tādas lietas, ko es gribētu šodien apvienot. Un protams, aicināt jūs mazliet šovakar aizdomāties par tādu interesantu lietu, kas kristietībai, bet ne tikai kristietībai, ir bijusi raksturīga. Proti parunāt par tā saucamo svēto godināšanu vai svēto tādu, nu kā kādreiz luterāņi mazliet nicinoši saka kultu, kas kristiešiem vismaz dažās konfesijās ir bijis ļoti raksturīgs. Un cieši to saistītā tēma par dažādām tā saucamajām relikvijām, relikviju godināšanu. Un es lieliski apzinos, ka daudziem mūsdienu cilvēkiem, un kā jau teicu, īpaši protestantu vidū, tātad luterāņu tai skaitā, šie jautājumi liekas ļoti savādi, ļoti dīvaini, un daži cilvēki pat uzskata, ka tā ir galvenā bezmaz vai atšķirības zīmes, tad nezinu, to pašu katoļu baznīcu un luterāņu baznīcu, ka lūk, luterāņi nepielūdz svētos, viņiem nav visu šo priekšmetu un altāru un tradīciju un lūkšanu, kas ir saistīts ar šiem svētajiem, jo lūk, protestanti esot savā laikā ļoti skaidri šo robežu novilkuši, tāpēc, ka uzskatījuši šo svēto pielūkšanu par tādu kā elgdievības formu, par kaut ko, kas tā kā traucē mums ieraudzīt līdz galam to skaidro skatus uz Dievu, uz Dieva žēlstību, uz to, ka mūsu attiecības ar Dievu notiek nevis caur kaut kādiem vidutājiem, bet ļoti personiskā, ļoti tiešā veidā starp es un Dievus mēs drīkstam satikties. Bet tas, ko es gribētu šovakar izdarīt, ir nebūt ne attaisnot vai kaut kā pamatot visas ļoti dažādās tradīcijas un pieejas un attieksmes, kas cilvēkiem ir bijušas pret šo jautājumu un arī pret pašiem svētajiem. Bet es gribētu mazliet aicināt mūs aizdomāties par kaut kādām lietām, kas, manuprāt, tomēr ir būtisks un kas palīdz mums šo parādību piedzīvot varbūt vien no viena cita skatu punkta, neatkarīgi no tā, vai mēs tagad dosimies mājās un ieviesīsim sev kādu mājas altāru vai nē. Un proti, tā ir, manuprāt, tāda vispār cilvēcīga parādība, ka, nu tā ļoti vienkāršot izsakoties, daudzas ārkārtīgi svarīgas dzīves prasmes, izjūtas un pieredzes. Mēs varam iemantot tikai esot ļoti konkrētā cilvēcīgā kontaktā ar citiem cilvēkiem. Mēs dzīvojam informācijas laikmetā, visi, atšķirībā no iepriekšējām paaudzēm, visi mākam lasīt, rakstīt, esam spējīgi to bieži vien darīt vairākās valodās. Mums ir gandrīz neierobežots informācijas daudzums šobrīd pieejams, nekad agrāk tas tā, protams, nav bijis. Bet tieši tas var radīt milzīgu ilūziju. Proti, ko mēs arī šajos meditācijas vakaros dažādos veidos nemitīgi cilājam. Proti, radīt ilūziju, ka garīgums ir novienādojams ar noteiktām zināšanām, ar noteiktu informācijas apjomu, daudzumu. Ka garīgam tas būt, tas nozīmē par garīgumu daudz zināt vai runāt. Ka garīgam būt, tas nozīmē, ka es esmu informēts par kaut kādām, nezinu, ezotērām lietām, dīvainiem tematiem, neredzamām pasaulēm, un es tagad zinu, kā viņas darbojas, un es esmu informēts par šīm lietām un piekrītu viņām, un līdz ar to es esmu garīgs cilvēks. Tad atkal un atkal man liekas, tas ir svarīgi to pasvītrot, mums ir jāatcerās, ka īstenībā garīgums nav stāsts par informāciju. Garīgums ir stāsts par manu reālo esamību, par to veidu, kā es funkcionēju. Un ja es gribu redzēt, piemēram, vai es esmu vai neesmu garīgs, tad man ir jāskatās nevis uz to, ko es runāju vai ko es zinu, bet man būtu jāpievērš uzmanība tam, kas notiek manās reālajās attiecībās ar citiem cilvēkiem.
Ja šur, tur šajās attiecībās pieauga kaut kāda savstarpēja izpratne un cieņa un mīlestība un spēja piedot un tā tālāk, es eju pareizā virzienā. Ja šīs attiecības indicē problēmu, bet es tai pašā laikā lasu tur nezi ko un zinu nezi ko, visticamāk es atrodos ļoti lielos maldos, ļoti lielos tādos pašapmāna riskos vismaz. Jo vēlreiz atkārtošu, vai nu tu esi garīgs tai savā reālajā, taustāmajā, praktiskajā dzīvē un attiecībās, vai arī tu neesi garīgs un nevajag sevi kaut kādā ziņā mānīt. Tad lūk, ja mēs saprotam, ka garīgums ir nevis zināšanas par garīgumu, bet tas ir noteikti dzīves veids un modelis un pieeja dzīvei, tad mēs varam saprast, ka pēc cilvēki vienmēr to ir intuitīvi jutuši, ka īstenībā dzīve tā ir tāda kā māksla dzīvot. Un šī māksla dzīvot ir kaut kas, ko es varu vislabāk pārņemt no dzīva, piemēra dzīva modeļa. Atceraties, mums ir bijušas lekcijas par to, cik vispār cilvēkam ir raksturīgs adarināšanas princips un mehānisms, ka savā ziņā visa kultūras dzīve un visa mūsu civilizācija ir balstīta uz to, ka cilvēks ir radījums ar abrīnojamām spējām adarināt, nokopēt, pārņemt sevī to, ko es redzu citos. Man atliek būt kopā ar cilvēku, kurš lieto kaut kādus parazītvārdus, lai vienā brīdī es piefiksētu, ka arī es viņus lietoju. Man atliek būt kopā ar cilvēku, kurš uzstādamies lieto noteiktu runas veidu vai žestus, un vienā brīdī kāds man sāks teikt, nu kāpēc tu mērkaķojies viņam pakaļ? Lai gan es īstenībā to nedaru apzināti. Tas notiek tikai tāpēc, ka vienkārši es esmu kopā ar kaut ko, kas spilgti man ietekmē. Mēs esam šādas būtnes. Tas ir dziļākais mācīšanās mehānisms. Dziļākais mācīšanās mehānisms nav intelektuāls. Dziļākais mācīšanās mehānisms ir piedalīšanās. Tas ir tas, ka tu redzi kādu kaut ko daram, un tu esi līdzās, un tu dari kopā, un tu dari tāpat, un tu mācies caur to, ka vienkārši notiek šī saskaršanās ar otru. Un tāpēc, mīļie draugi, lai arī mēs esam individualisti, un mēs esam ļoti iemācīti būt piesardzīgi, un es īstenībā tam piekrītu, būt ļoti piesardzīgi pret visādiem cilvēkiem, kas sevi pasludina par saziņu ko, un saka, jums tagad jānāk pie manis, un jāklausās, un jātic, un jādara tā, kā es daru. Mēs esam piesardzīgi pret šādiem apgalvojumiem, un tur ir vēlreiz atkārtoši sava taisnība. Tomēr, vienlaikus es gribētu arī apgalvot un piekrist arī pretējiem secinājumam, ka īstenībā droši vien pašas svarīgākās dzīves pieredzes mēs nemaz nevaram iegūt, ja mēs paliekam tikai vieni paši ar kaut kādiem burtiem un tekstiem. Un tam iemesls ir ļoti vienkārši. Lai mēs tekstu saprastu, lai mēs kaut vienu teikumu saprastu, mums ir jāpielieto mūsu iztēle un mūsu līdzinējās zināšanas. Patiesībā tas, kas tur notiek, es nolasu šos simbolus, es nolasu šos vārdus, un tad, ko es daru, es pats ļoti bieži to piepildu ar saturu, balstoties uz savu līdzinējo lūku pieredzi. Zabotiet, kas notiek? Ideja apmēram tāda. Es varu ar vārdiem precizēt, akcentēt, papildināt, kaut kā varbūt mazliet, kaut kādas lietas nokoriģēt no savas līdzinējās neverbālās pieredzes. Bet, ja piemēram šajos vārdos tiks runāts par kaut ko, kam man nav nekādas neverbālās pieredzes, tiešās pieredzes, es tos vārdus īstenībā nemaz nevaru saprast. Arī to esam pieminējuši, bet vēlreiz pasvītrošu. Kristus kādā vietā ļoti interesanti saka, viņš saka, laidiet bērniņus pie manis, neliedziet tiem, jo tādiem pieder Dieva valstība. Patiesi es jums saku, kas Dieva valstība nedabū kā bērns, tas nenāks tur iekšā. Un tas ir teksts, ko lasa parasti pie bērnu kristībām, gandrīz neiztrūkstoši kristīgā kontekstā. Un ļoti interesanti vārdi, kas nedabū Dieva valstību kā bērns, tas nenāks tur iekšā. Un mēs pieaugušie varētu teikt, paga, mēs esam pieraduši dzīvot laikmetā, kurā par šīm lietām domā pilnīgi otrādi. Mums ir uzskats, ka varbūt tie bērniņi jāliek ir mierā un par Dievu tur maz ir jājaucās iekšā, ka viņam nerodas kaut kāda pretestība. Tad, kad viņi būs pieauguši, tad viņi varēs sākt runāt par Dievu, tad ar viņiem varēs sākt runāt, tad viņi varēs pieņemt lēmumu.
Bet, ja es saku, kas nedabū Dievu valstību kā bērns, tas nenāks tur iekšā. Un, ja mēs saprotam, ka Dievu valstība, Jēzus gadījumā, Jēzus izpratnē, ir nevis kaut kāda vieta vai telpa, bet tas ir stāsts par mūsu attiecībām. Un Dievu valstība ir tur, kur valda Dievs. Un savukārt, Jēzus mīļākais māceklis Jānis savā vēstulē tā arī definē, sacīdams, ka Dievs ir mīlestība. Tad Jēzum Dievu valstība ir mīlošas attiecības. Mīlestības pieredze, mīlestības klātbūtne tavā dzīvē. Un no šāda viedokļa tas, ko viņš pateica pirms 2000 gadiem, vēl pirms visiem psiholoģijas ģeniāliem atklājumiem, ir tas, ja tev jau bērnībā nav kaut minimāla mīlestības pieredze, tad vēlāk tas vārds mīlestība tev ir maz palīdzošs, maz tu spēj to uztvert. Esam to pieminējuši, bet vēlreiz to gribēju pasvītrot. Proti, mēs saprotam vārdus tikai tad, ja mums ir aiz kā aizķerties. Ja mēs to saliekam kopā ar šo tiešo pieredzi. Un, ja cilvēks nav redzējis nekad gaismu un bijis akls, mēs varam stāstīt viņam par to, ko nozīmē redzēt, bet tas vienalga būs nepilnīgi līdz brīdim, kamēr šī pieredze nebūs iedota. Tad lūk. Visas garīgās tradīcijas saka, ka piedzīvot apgaismību, piedzīvot šo apskaidrības mirkli, tas ir tā, it kā, lūk, jā, tev būtu iedegusies gaisma, tu pēkšņi redzētu pasauli un sevi pilnīgi citā gaismā. Un pateicoties tam, ka tu to redzi citā gaismā, tu arī jūties savādāk, rīkojies savādāk, un rezultātā tavā dzīvē augļi ir citi. Un tagad saprotat, tas sarežģītais. Man ir jārunā ar cilvēku, kuram nav apgaismības pieredzes par to, kas ir apgaismība. Un beigās mēs saprotam, labākais, ko mēs varam izdarīt, mēs varam cilvēkām radīt vēlēšanos kaut ko pieredzēt. Mēs varam, teiksim, kaut kā novērst, varbūt kaut kādas intelektuālas barjeras, kur cilvēks ir sadomājies, ka tas nozīmē kaut ko to, un līdz ar to man to nevajag. Bet pašu šo pieredzi mēs varam iegūt tikai tad, kad tas vienkārši ar mums notiek. Un ja apgaismība ir noteikts veids, kā redzēt pasauli, noteikts veids, kā piedzīvot savu dzīvi, dzīvot savu dzīvi, tad jūs saprotat, ka pēc visās tradīcijās, arī austrumos un arī rietumos, ir ticis uzsvērts šis viens fakts. Man ir vajadzīgs mans, kā austrums saka, mans guru. Un kā jūs varbūt zināt, šis vārds guru, kas atkal asociējas mums visādiem īpatnējiem varbūt piemēriem, guru ir vārds, kas ceļās no diviem vārdiem – tumsa un gaisma. Guru ir cilvēks, kas pārceļ tevi no tumsas gaismā. Tas, kurš veid šo pārēju. Un kāpēc viņš to var izdarīt? Tāpēc, ka supposed to be, tātad pēc teorijas, viņš vai viņa, retāk, nes kāpēc, tas tā, ir piedzīvojuši šo pārēju. Ir piedzīvojuši šo mirkli, kurā es redzu pasauli savādā. Un tas, ko es saprotu, ir, ka tas cilvēks jau man var stāstīt par to, bet tas, kas man faktiski ir vajadzīgs no šī pārcēlāja, ir tas, ka es esmu kopā ar šo cilvēku. Un tur ar viņu, ja tā drīkst teikt, rīvējoties, berzējoties, ikdienas kaut kādās situācijās atrodoties, pastāv iespēja, ka tur kaut kādā brīdī manī kaut kas sāk veidoties, un varbūt vienā brīdī tas klikšķis notiek arī manī, un tad vienā brīdī es pēkšņi saprotu, ko šis cilvēks varbūt jau gadiem ilgi ir mēģinājis man pateikt. Es dzīvi, kaut kādā līmenī šī pieredze, es domāju, mums visiem ir pazīstami. Mēs kaut ko lasam, klausamies baznīcā, mums kaut kas tiek sacīts. Liekās, es kaut kā mēģinu to saprast, tas tur droši vien tā ir un tā. Un tad manā dzīvē notiek situācija, un tikai tad es saprotu, tagad man ir kaut kāda pavisam cita līmeņa sapratne. Izrādās, tas ir tas, par ko šis cilvēks runāja. Izrādās, par to īstenībā ir stāst. Tagad es saprotu, kāpēc viņš vai viņa teica tā, un kāpēc rīkojās tieši tā. Tāpēc dzīva cilvēka nozīmi nekad nedrīkst novērtēt pa zemi. Nekad.
Un viena no problēmām, kāpēc kristietība bišķiņ ir šobrīd tādā kā nelielā krīzē, ir tas, ka viņa ir vien brīdi mēģinājusi, vismaz tajā vēlreiz atkārtošu protestantiskajā veidā, viņa ir mēģinājusi iztikt ar formulējumiem, iztikt ar ļoti detalizētiem aprakstiem par to, kā mums vajadzētu domāt un kāda ir teoloģija un kāds ir ētikas kodeks, kam mēs kā kristieši sakojam. Un ir pazaudējis pa vidam to, ka īstenībā vienā brīdī vārdi neizbēgami zaudē savu saturu, ja viņus visu laiku nepiepilda ar dzīvo pieredzi, ar dzīvo kontaktu, ar dzīvo realitāti. Un tad ir vajadzīga reformācija, un tad ir vajadzīgs kaut kāds atkal liels satricinājums, lai šie vārdi atkal piepildītos ar saturu, un mēs beidzot kādu laiku atkal saprastu, kas ir tas, par ko mēs runājam, kas ir tas, ko mēs sludinām. Un šeit es tātad gribu jūs atgādināt, ka kristietība arī savā sākotnējā izpausmē, viņa nekādā ziņā nebija intelektuāla, teiksim, vienkārši informācija. Par to mums rāda vairākas svarīgas lietas. Pirmkārt, Jēzus pats nav uzrakstījis nevienu vārdu. No tas, ko viņš tur smiltīs rakstīja, to mēs nezinām. Bet tas bija smiltīs rakstīts tieši tāpēc, lai mēs nemēģinātu tagad pieķerties tai lietai. Tas, ka viņš rakstīja pirkstu smiltīs, varētu nozīmēt, ka viņš mācēja rakstīt, kas ir tikai loģiski. Bet mums nav Jēzus teksta. Ja pestīšana būtu atkarīga no teksta, tad vai tas būtu prātīgi, ja tā drīkst teikt, atstāt šo tekstu tapināšanu cilvēkiem, kuri ir saistīti, protams, bet vairāk vai mazāk saistīti arī. Mums nav viena teksta. Mums nav kaut kāda viena teksta tādā ziņā attiecībā par viņa dzīvi. Mums tur ir, teiksim, vairāk evaņģēlija, kuri katrs no savas puses uz Jēzus dzīvi skatās. Tāpēc pirmajos gadu desmitos un pat gadu simtos bija pilnīgi skaidrs, ka kristietība ir dzīves ceļš. Kristietība ir faktiski stāsts par šo pasaules uztveri, par gara satveršanu. Un iespējams, ka Jēzus bija aizliedzis saviem tuvākajiem mācekļiem arī rakstīt. Jo ir pētnieki, kur uzskata, ka faktiski neviens no 12 apustuļiem tekstus nav rakstījis. Es mazliet nepiekrītu tik radikālam viedoklim, man liekas, ka Jāņa evaņģēlijas pavisam noteikti rāda, ka to ir rakstījis cilvēks, kas Jēzus vismaz ļoti labi pazina, bet lai kā tas arī nebūtu. Jā, no 12 apustuļiem, varbūt par ko? Marks nebija apustulis, Lūka nebija apustulis, Matejs paliek, Jānis paliek, bet principā tas arī viss. Kas būtu rakstījuši tekstus. Kāpēc? Tāpēc, ka visa Jēzus dzīve rādīja uz problēmu, kas notiek, ja teksti kļūst par galveno. Kur rakstumācītāji un farizēji galvenais oponents dzīvajai Dieva klātbūtnē, kas ir Jēzus. Jā. Tāpēc kristietība kā ceļš, kurš nes sevī šo manis jau pieminēto garu, noteikto dzīves stilu, pieeju, šo smaržu, kuru lūk tiek nodota otram nevis aprakstot smaržu, bet esot kopā ar kādu, kam tā smarža apkārt ir. Un jūs zināt, kā tas ir, tas var būt pozitīvi un netik pozitīvi. Tu iet telpā, kur kāds ir sasmaržojies, un tu izeji ārā, un tu tas ir. Vai ne, vai kāds tur pīpē, un es, piemēram, kādreiz aizēju pie kāda ciemos māja apmeklējumā, un man pēc tam liekas, es trīs, divas dienas pēc tam cilvēkiem liekas, ka es arī, labi. Vārds sakot, mēs gribot, negribot pārņemam to atmosfēru, kurā mēs esam un kurā citi cilvēki dzīvo. Vai ne? Un tāpēc ņemiet vērā, ka vispār jēdziens svētība, par ko arī daudz tiek runāts vecās derības lapas pusēs, kur, piemēram, mēs redzam, kā patriarhi, tur Abrahāms un tā tālāk, svētī, dod svētību saviem bērniem, saviem pēcnācējiem. Lūdzu atceraties no manis arī to. Svētība nav kaut kāda tāda mehāniska lieta. Tādā ziņā, ka es tagad varētu vienkārši pieskriet klāt kādam un iedot maģisko recepti.
Svētība galvenokārt ir šī dzīves izjūtas lieta. Un ja vecāki var iedot saviem bērniem noteiktu pasaules izjūtu, tad tam līdznāk noteikti rezultāti un noteikti augļi. Jā, protams, man svētību var iedot kāds cits man svarīgs cilvēks, kurš var ievirzīt manu izjūtu par to, kas es esmu, kas ir šī pasaule noteiktā gultnē. Bet svētība vienmēr ir stāsts par to, ka mana iekšējā pasaule tiek ietekmēta no dzīva cilvēka, kura klātbūtnē es mācos redzēt sevi un pasauli noteiktā veidā, un tāpēc, ka es tā to redzu, es piedzīvoju, gribēs cerēt labus rezultātus. Mana dzīves trajektorija ir augšupējoša un pozitīva. Jā. Tas ir iemesls, kādēļ mēs baznīcā, piemēram, sakam, ka, ja tu gribi kristīt savus bērnus, tev pašam jābūt kristītam un iesvētītam. Tāpēc, ka tā mehāniskā darbība vien nedos to, ko tu īstenībā gribi. Tu gribi, lai tam bērnam labi klājas. Tad, lūk, iedod viņam Dievu valstību vēl, kamēr viņš ir bērns. Nu, kā tad, lai es viņam iedod? Es viņam pat īsti izstāstīt nevaru dogmatikas trešo paragrāfu. Dogmatikas trešais paragrāfs aprakst kaut ko, bet tev jau nevajag aprakstu viņam iedot. Tev jau vajag iedot viņam šo pieredzi, ka es tieku mīlēts. Un ja tu viņam būsi iedevis šo sajūtu, ka ir kaut kas nesatricināms, manī tik vērtīgs, ka to nekas nevar atņemt, viņam tā būs svētība. Tā būs tava svētība. Proti, vecāki būs ar savu mīlestību, ar savu attieksmi, ar savu labvēlību iedevuši bērnam līdzi kaut ko, kas vēlāk visā dzīvē ārkārtīgi noderēs visās dažādajās dzīves situācijās. Ja? Tāpēc svētība ir šī saskaršanās ar dzīvu cilvēku, kurš pats noteiktā veidā pasauli izjūt un Dievu pieredz, un līdz ar to caur viņu arī manā dvēselē kaut kas tiek sakustināts. Līdz ar to jautājums ir par dzīves prasmi. Jautājums par to, ka es varu daudz runāt par mīlestību, bet man jāpieredz. Es varu daudz runāt par to, ko nozīmē uzticēties Dievam, bet kamēr es neesmu redzējis, kā tas notiek, man ir ļoti sarežģīti to līdz galam satvert. Man ir manas fantāzijas par to, ko tas nozīmē. Bet kā tad tas ir praksē, tas ir tas jautājums. Un ļoti bieži dzīvē ir lietas, kuras ir līdzsvaru jautājums, kuru vispār nav iespējams aprakstīt. Cik mēs saprotam, tad Jēzus ētika bija tā saucamā situatīvā ētika. Proti tieši to viņš gribēja pateikt. Dzīvē ir jāvadās ne tikai pēc principiem, bet pēc situācijām. Kur noteiktās situācijās viena un tā pati rīcība dažādās situācijās ir pilnīgi dažādi vērtējami. Tas nevar pateikt vienkārši rīcība ir slikta. Viena vai otra. Tur patiesībā vienmēr jājautā, bet kādā kontekstā, kādā brīdī, ar kādu nodomu, ar kādu intensu tas notiek. Un, protams, daudziem uzreiz gribas teikt, nē, tas ir pārāk komplicēti, atgriezīsimies pie vienkāršām lietām, ir sliktas rīcības, ir labas rīcības. Viss ir ļoti vienkārši. Vecajā derībā viss bija ļoti vienkārši, viss bija ļoti skaidrs, atnāca Jēzus, viss palika komplicēti. Bet viņš teica, nav tik vienkārši. Nav tik vienkārši. Jānomētā ar akmeņiem. Bet kurš tad ir bez grēka? Tas, lai met pirmais akmeni. Un pēkšņi viss ir komplicēti, jo pareizi īstenībā jau mēs visi, vai ne? Un īstenībā jau mēs to zinājām, bet nu ko tad tagad, nu kā tad tagad, vai ne? Un visiem pēkšņi ir sarežģīti. Tāpēc, ka izrādās, ka lēmums pieņemt nav nemaz tik vienkārši. Tas ir jautājums par dzīves izjūtu, par līdzsvaru izjūtu. Nu lūk, un tāpēc stāsts par svētajiem. Mīļa draugi, ir absolūti elementārs. Stāsts par svētajiem saka, ja tu gribi patiešām iepazīt kristīgās ticības būtību, tev ir vajadzīgs būt kontaktā ar ļoti konkrētiem cilvēkiem, kuros tu redzi šo ticību iemiesojamies, realizējamies. Ja? Vārdi ir vajadzīgi, bet vārdi neaprakst realitāti precīzi. Viņi neiedod to tas nianses. Un nianses iedod tikai dzīves cilvēks. Un tas ir tas, kas ir sākotnējais šī koncepta sākotnējā ideja. Tāpat kā mācekļi vienā brīdī konstatēja, ka viņi nebūtu tie, kas viņi ir, viņi nesaprast to, ko viņi saprot, ja viņiem nebūtu bijis kontakts ar dzīvu konkrētu cilvēku, Jēzu no Nacaretes. Tā vēlāk pārējie saprata, principā, mums ir vajadzīgs šis tiešais kontakts. Tas ir tas veids, kā
tā dzirksteli tiek nodota no viena cilvēka uz otru. Tas ir tā kā uguns, vai ne? Akal svecas liesma. Jā, es varu viņu aprakstīt. Es varu tajai otrai svecei teikt, nu, tu redzi, ja, principā jādeg ir. ir jādeg. Degt nozīmē spīdēt un laistīties un silt un tā tālāk, tā tālāk. Un cilvēks klausās un viņš domā, jā, tas būtu labi, ka es varētu degt, vai ne? Un viņš var spriest par degšanas procesu, vai ne? Bet pavisam cita lieta ir, ka tās divas svecas tiek saliktas kopā. Un ne uzreiz, nevienā mirklī tā, gluži. Nē, viņas saliekās kopā un tā liesma aizdedzina. Tā pieredze, tas process, kas ir vienā no šīm svecēm, iedarbina līdzīgu procesu otrā. Kad tas notiek, kā tas notiek? Ja tas tāds veci, kas tiek pietuvināta klāt, ja tur tā dakts būs pa īsu, ja viņi būs samērcēti ūdenī, ja viņi būs kaut kas tam līdzīgs, vajadzēs diezgan ilgi čakarēties, kā mēs latvieši sakam, kamēr es aizdedzinu to svecīti. Bet, ja tas beigās notiek, tad tas notiek. Lūk, domājiet par šo garīgo procesu, kā par procesu cilvēkā, kas viņu formē un veido, un šo procesu var aprakstīt, bet palaist viņu visbiežāk var tikai caur tiešu kontaktu. Nu, ir vēl viens izņēmums neliels. Un tās ir ārkārtīgi liels ciešanas. Es pietīju tad, kad to akmeni sit pret akmeni, tad tur kādreiz kāda dzirkstelīte uzlec no zila gaisa. Tāpēc, ka ir vienkārši ļoti liela berze, ir ļoti liela enerģijas sadursme. Un bieži vien ir cilvēki, kuri kaut kādu apgaismību piedzīvo, tāpēc, ka vienkārši kaut kas viņos notiek, bieži vien savu ļoti, kā jau teicu, lielām ciešanām un grūtībām. Un tad viņi var sākt dedzināt, aizdedzināt citus. Bet, ja mēs negribam gaidīt absolūtas katastrofas, tad mums jāsaprot, ka tas normālais veids ir šis no cilvēka uz cilvēku. Jā. Un sākotnējais tātad koncepts bija tieši šis. Man ir vajadzīgs šis personiskais kontakts. Un Bībelē tas tiek aprakstīts ar roku uzlikšanas jēdzienu. Nezinu, vai jūs esat to pamanījuši, bet tur ir šis roku uzlikšanas princips, ja, ka visu laiku tiek uzliktas rokas. Un tad mēs domājam, kas tas ir? Kas tā par tādu maģisku darbību? Bet jūs saprotat, uzlikt rokas nozīmē pieskarties. Uzlikt rokas nozīmē nevis tur tagad, bet tas nozīmē pamatu pamatos. Tas vienkārši nozīmē to, ka nevis es pa gabalu, nevis ar distanci, nevis ar laba vēlējumiem, bet ar personisku saskaršanos. Es to cilvēku dziedinu, svētīju, mainu, dodu viņam uzdevumu, dodu viņam iedvesmu kaut ko darīt. Ja? Atkal un atkal. Un vēlāk, protams, baznīca no tā izveido, teiksim, nu, kā jau no visa. Izveido tādu zināmu sistēmu, vai ne, un tādu zināmu kārtību. Un, piemēram, viena no tādām sistēmām ir tas, ka, lūk, mēs runājam baznīcā par tā saucamo apostolisko sukcesiju. Un tur tā doma ir tāda, ka teiksim, mācītāji un arī tīpaši bīskapi un tā tālāk, ka viņi ir tātad, nu, kā lai pasaka, iepriekšējo bīskapu iecelti ar šo roku uzlikšanu, un tie ir iepriekšējo iecelti, un tie ir vēl iepriekšējo iecelti, un tā mēs varam aiziet līdz pašam Jēzum. Un it kā ir šī nepārtrauktā ķēde, kas savieno to, kas šobrīd baznīcā notiek, ar to, kas ir noticis pirmajos gadsimtos, kas ir noticis pie paša starta. Un es ļoti cienu šo te schēmu, tikai es gribētu atgādināt, ka tas nav tik vienkārši, diemžēl, kā varbūt mūsdienās tas atkal tiek saprasts, ka mēs te dzīvojam, un tad mums ir kaut kāds bīskaps jāiesvētī, un tad atbrauc no ārzemēm kādu un uzliek rokas, un tad ar to mēs esam garantējuši, ka mēs esam tieši tajā pašā domāšanā, kas bija pirmajā gadsimtā. Tā, protams, nav. Bet doma pareizi. Īstenībā, kamēr tev nav tieša personiska kontakta, tu iespējams kaut ko nesaproti. Un mēs runājam par lietām, kuras mēs līdz galam nesaprotam. Un tāpēc ir vajadzīgs šis personiskais kontakts. Un savā ziņā tā ir dāvana. Tieši tāpat kā Kristus piedzimšana bija dāvana priekš mums, tas nav mūsu nopelns, tas ir kaut kas, kas vienkārši tiek dots. Kāpēc tieši viņam, kāpēc nekādam citam? Tas vienkārši tiek dots. Bet mēs zinām un jūtam, ka esot kopā pie šīs liesmas tuvu šai ugunī,
tad beigās arī šī uguns aizdedzina mūsos. Aizdedzina mūs. Un tāpēc, mīļie draugi, nenovērtējiet tomēr par zemu to, ka īstenībā mums ir vajadzīgi šie dzīvie piemēri. Vēlāk, protams, tas, kā jau teicu, attīstās arī vēl citos virzienos. Piemēram, šobrīd, ja mēs gribētu šobrīd definēt, kā varbūt lielākā daļa no tām vecajām konfesijām definē, kas ir svētie, nu tad es sacītu tā, tie ir cilvēki, kuru garīgā pieredze ir baznīcas autorizēta kā patiesa un īsta. Tas ir, kas ir svētais mūsdienās. Tur ir veselas komisijas, kas izvērtē to cilvēku dzīves, tur ir slavenais sātana advokāts, respektīvi cilvēki, kuri mēģina pierādīt, ka tur ir bijušas problēmas un tā tālāk, un tad izejot cauri tādam lielam procesam, mēs sakam, nē, nu šis cilvēks ir tāds, kādam varbūt vienam kristīgam cilvēkam vajadzētu būt. Tas, kas ir žēl, bieži vien, pašos pēdējos gadu desmitos tas atkal mainās, bet vien lielu periodu galvenais kritērijs bija atbilstība noteiktām morālas normām. Un patiesībā svētie tika noreducēti uz cilvēkiem, kuri vienkārši labi uzvedās, kuri, teiksim, māk, nu, lai pasaka, ar saviem grēkiem daudz mastīt galā un nedarīt lielas muļķības. Un, protams, lūdz Dievu un tā, vai ne, tad labus piemērus mums rādot, bet principā viņa galvenais uzdevums būtu, nozīmē, dzīvot svētu dzīvi, morāli pareizu dzīvi. Bet, vēlreiz atkārtošu, tas galvenais uzdevums nav morāls dzīves tāda celšana gaismā. Tam galvenajam būtu jābūt tieši tam iekšējam garīgajam procesam, kas tajā cilvēkā notiek. Tas svētais mums ir interesants nevis tāpēc, ka viņš ir kaut kāds perfekts ārēji, bet tāpēc, ka viņā notiek šis te iekšējais garīgais process. Un te man jāsaka, ka man ir bieži vien ar lielām skumjām, tad, kad es, piemēram, paņemu kādus tur svēto dzīves aprakstus vai netur, tad es redzu tādas diezgan klišejiskas lietas. Tam pat ir speciāls termins – hagiogrāfija. Kā rakstīt svēto dzīves. Un tad tur tie modeļi tādi ļoti skaidri izvērsti, ka tur jau no bērnības tas cilvēks bija ļoti dievbijīgs un tā. Un tu tā lasi un tā domā, nu jā, nu ja tu jau no bērnības tāds esi, nu tad loģiski, vai ne? Nu daži izņēmumi ir, ka tur pasaka, nu jā, nu principā jaunībā viņš to darīja visādas muļķības, bet pēc tam viss bija kārtībā, vai ne? Un tā. Un tad man liekas, kad es tā lasu un es tā nezinu, vai tas jūs, piemēram, iedvesmo, bet tas, kas man liekas ļoti iedvesmojuši, ka es redzu un varu lasīt par reālām cilvēku dzīvēm. Par cilvēkiem, kuri ir cīnījušies, kuriem nav bijis viegli un kuri tomēr ir kaut kādas lietas varējuši darīt. Kā jau teicu, pēdējā laikā tas mazliet mainās. Un viens no spilgtiem piemēriem ir māte Terēze. Terēze no Kalkutas. Viņa ir tāda, vai ne, tāds savu veidu, tāds mūsdienu etalons, vai ne, daži mēs vēl atceramies laikus, kad viņa bija dzīva un tā. Viņas viens no ļoti lieliem pārsteigumiem, ko Katoļu baznīca, faktiski uz robežas ar dažām ētiskām problēmām, viņa tomēr izdarīja, viņa atļāvās nopublicēt dažus fragmentus vismaz no Terēzes dienas grāmatām, ko viņi it kā bija gribējusi, ka tas nav publiski pieejams. Ko šīs dienas grāmatas parāda, ir viena cilvēka, kas dara savu darbu un ārēji lūk ir viens etalons tam, kā kalpot nesautīgi citiem cilvēkiem, bet kas iekšēji iet cauri milzīgai tumsai un tuksnešu periodiem, kuros faktiski tā sajūta, ka es Dievu kaut kādā tādā tiešā un taustāmā veidā nepiedzīvoju, nu nemaz. Nu nemaz. Tas stāsts gan ir traģisks, vai cikot, salīdzinoši agrīnā jaunībā viņa ļoti spilgti piedzīvo, teiksim, Jēzus klātbūtni un aicinājumu. Un pēc tam, atsaucoties tam, viņa sāk šo kalpošanas ceļu, pēc tam ļoti daudz gadu desmitus ir klusums. Un tomēr viņi neatlaidīgi kaut ko dara. Un kas man ir svarīgi, nevis, teiksim, kas man iedvesmoja, nevis tik daudz, ka redz tik un tik cilvēkus viņi tur tajās ielās apkopa un savāca, jo es saprotu, tas nav līdz galam tas, ko Dievs no manis sagaida. Bet kas man ļoti palīdz ir saprast, ka šis cilvēks, par kura svētumu tādā ziņā par viņa nodomiem nevienam nav šaubu, kaut kādā ziņā parādās kā cilvēks, kas ir dzīves cilvēks, kas ir dzīvojis savas iekšējas cīņas, kuram nav bijis viegli būt tam, kas viņi ir un kādi viņi ir.
Tā kā noteikti tas ir tāds ļoti spilgts piemērs. Tāpēc lūdzu no manis atceraties, ka stāsts par svētajiem bieži vien nav stāsts par kaut kādiem paraugu bērniem un paraugu etaloniem. Tie svētie ir ar savu funkciju, bet varbūt mazāk, vismaz mūsdienu laikmetā, manuprāt, viņiem ir tā vērtība. Bet lielākā vērtība ir, ka tu vari ieskatīties vienos cilvēkos, viņu cilvēku dzīvēs, kuras ir bijušas pilnas ar šo garīgo dinamiku, ar šiem garīgiem izaicinājumiem. Jo tas palīdz saprast, ka kristietim būt, tas nozīmē būt normālam cilvēkam. Tas nozīmē būt cilvēkam, kurš daudz ko arī nezin, nesaprot, nevar, kuram nav vienmēr sajūta, ka Dievs ir man līdzās un ka viss man ir skaidrs un es tagad vienkārši darīšu. Tāds mums var būt iespējas. Kaut kāds svēti cilvēki, viņiem viss tā vienkāršāk notiek. Mēs esam tādi parastie cilvēki. Nē? Īstenībā svētajiem vajadzētu mūs iedrošināt. Ja vien mēs mācētu viņu dzīves iepazīt, ieraudzīt tādas, kādas viņas patiesībā ir. Bet es jau tajā dabiski novirzījos uz to, ka daudz no šiem cilvēkiem nav vairs mūsu vidū. Un tas, ka viņi ir atzīti par svētiem vai iecelti svēto kārtā, tas nozīmē šo autorizāciju, ka lūk, viņu dzīves pieredze ir bijusi laba un pareiza, bet nu nav viņi vairs mūsu vidū. Un te atkal tas moments, mums ir apraksti par viņu dzīvē. Un līdz ar to atkal fantāzijas par viņu dzīvē. Tas sarežģītais ir, ka mums vajadzētu dzīvu cilvēku. Tā mums vajag dzīvu cilvēku. Dzīvus cilvēkus. Un es vienkārši šo domu ielieku jūsos. Tā ir problēma. Tas ir liels izaicinājums. Tas patiešām ir liels izaicinājums. Jo vārdi panes visu, papīrs panes visu. Vēl vairāk YouTube klipi panes visu. Tu skaties, nu dzīves cilvēks, tur baigi runā, tur rāda, kā tur kaut ko dara. Nu tagad ne pa svētiem iet runa, bet pie vienalga ko vai ne. Un tu vari ne mazākajā mērā nenojaust, kas patiesībā notiek tā cilvēka dzīvē. Ja? Un tāpēc īsts guru vai īsts lūk ceļa rādītājs ir cilvēks, ar kuru tu esi ikdienā. Un ziniet, kādreiz tajā ikdienā tu redzi, nu nav tur nekā. Un tas nav pat tik primitīvi, ka vienkārši guru iedzēra vīna glāzi un es saprotu, ka viņš ir galīgi negarīgs. Un tā tālāk. Nē. Bet nu, vienkārši tu ikdienā saproti, nu tur ir tāds brīnišķīgs tēls. Un ārkārtīgi maza tā reālā iecietība un izpratne par attiecībām. Un varbūt pilnīgi otrādi. Tas tēls nekāds tāds. Bet tieši tajā ikdienas kontaktā tu atkal un atkal pamani šīs dzirkstelis. Un sākumā tu pat nespēji nodefinēt, kas tas ir, un vienā brīdī tu saproti, aha, un tas kaut kā pārnesās uz tevi, un tu sāc darīt tāpat, un tad, kad tu dari tāpat, tu pēkšņi izjūti, kā tas ir no iekšpuses šādi attiekties. Ja. Katrā ziņā kristieši tātad no sena laika, no seniem laikiem ir sacījuši, ir ļoti liela nozīme šim personīgajiem dzīvajiem cilvēkam. Cilvēkiem, piemēriem, no kā mēs varam mācīties šīs smalkās nianses. Nu jā, un es pieminēju vārdu relikvija. Nu tas jau ir tāds atkal vēl mazlietiņ vēlākas tāds attīstības posms. Nu proti, ka teiksim, normālos apstākļos man būtu jābūt gatavam doties diezgan tālu un diezgan daudz resursu ieguldīt, lai es patiešām iepazītu cilvēkus. Un būt kopā ar cilvēkiem, kuri varbūt šobrīd priekš manis nozīmē kaut kādu kristietības tādu iemiesojumu un formu. Bet kādreiz es nevaru ar viņiem būt, kā jau teicu, kopā. Un tad no turienes radās šī doma, ka nu, es varētu vismaz kaut kam pieskarties, kas tam cilvēkam ir bijis, kas viņam ir piederējis, kaut kādam priekšmetam, kaut kādai lietai, kaut kādam beigās mazā pirksta kauliņam, jā, kas esot palicis pāri un tā. Un tas, protams, atkal var ļoti ātri pāriet uz tādu, kaut kādu tādu formu, kurā es aicinu jūs nelīst iekšā. Pavisam noteikti nē, jo ja saskaita visus tos Jāņa Kristītāja pirkstus, kas dažādās vietās ir, tad viņam stipri daudz viņi ir bijis, katrā ziņā vairāk nekā 10 un tā. Par to daudz ir tādu humoru ir rakstījuši, un mēs jau vairs nezinām, kuri tad ir īstie un vai vispār. Bet atkal šī doma.
ka stāsts nav tikai par kaut kādām teorijām. Stāsts ir par kaut ko taustāmu, kaut ko konkrētu. Man gribas, tāpat kā man ir bijis kāds dzīves cilvēks līdzās, un tas ir aizsaukts mūžībā, mēs taču parasti paturam kaut ko, kas mums par šo cilvēku atgādina, kas palīdz mums to saikni nodibināt. Un tāpēc es vienkārši aicinu, nu, tā garām ejot, jūs aizdomāties, ka arī šī ideja, ka mēs gribam vārda burtiskā nozīmē turpināt to, ko ir darījuši cilvēki pirms mums, kas fiziski vairs nav kopā ar mums. Tā doma nav nemaz tik neloģiska un tik kaut kāda dīvaina, kā varbūt pirmajā brīdī ir liekas. Tātad kristieši ir sacījuši, vienmēr mums ir svarīgi šis pamats, uz kura mēs stāvam, šis kontakts ar to, kas ir bijis līdz šim pirms mums. Tāpēc, lūdzu, no šī vakara atcerēsimies vienu lietu. Kristietība ir iemiesotā reliģija. Kristietība, viņas spēks, ja viņai vispār ir kaut kāds spēks, ir tieši tajā, ka tā nav vienkārši pasaku grāmata, kur kāds ir uzrakstījis, kā vajadzētu būt. Kā vajadzētu būt. Piemēram, ir bijuši dažādi tādi ētikas skolotāji, austrumos un arī rietumos īstenībā, kur ir uzrakstījuši brīnišķīgus traktātus, kā vajag uzvesties, kā vajag būt, kādam vajadzētu būt cilvēkam, kādam vajadzētu būt sabiedrībai. Problēma ir, tā nav. un tā nekad nav īsti bijis. Un saprotat, kamēr mēs fantāzijās to izfantazējam, mums liekas baigi interesanti, baigi skaisti. Bet reālajā dzīvē tā nekad nenotiek, jo tur vienmēr nāk līdzi kaut kādi baisie blakus efekti, par kuriem mēs pat nenojaušam. Un tāpēc, ka kristietības sacījis, mūsu stāsts ir stāsts par dzīvu realitāti. Kristietis nav kaut kāds perfektais ārējā nozīmē. Viņš ir cilvēks, kurš pieder noteiktai plūsmai, noteiktai liesmai, noteiktai dzīves garšai. Un šo garšu arī mūsdienās mēs nevaram iegūt praktiski nekā savādāk, kā vienkārši esot kopā. Un jāmācās, mums ir atšķirt, vispirms jau pēc savām izjūtām, pēc savas pieredzes un vēlāk pēc redzamajiem augļiem, tas, kā dažādi cilvēki mums līdzās, kas sevi sauc par kristiešiem un dēvē par kristiešiem, kāds tad ir tas reālais izstarojums un ietekme, ko viņu šo pasauli atstāja. Lūdzu, lūdzu, draugi, Jēzus mums mācīja. Viņš teica, nāks daudz, es tagad darīšu tā kā apmēram kristīgais radio un tā. Nāks daudz viltu spravieši. Avju drēbēs, būdam liesīgi vilki, ja, tad lūdzu, neklausiet viņus un tā. Un tad visi tagad cīnās, kurš tad ir tas vilks un kurš ir īstais pravietis un kurš ir viltus pravietis. Bet tā, bet tiešām ir taisnība. Bet tiešām ir taisnība arī par mani vai par jebkuru citu cilvēku runājot. Tas, ka mēs sevi definējam kā kristīgus cilvēkus, tas, ka mēs sevi pasniedzam kā kristīgus cilvēkus, bieži vien vēl nenozīmē, ka mēs tādi esam. Tas bieži vien nozīmē šo valodu. Tas bieži vien nozīmē šos pozīcijas, šīs zināšanas par lietām. Bet, ja jūs gribat kristīgumu fiksēt, tad, nu, tas, protams, atkal ir mans subjektīvs viedoklis, bet pavērojiet, kā cilvēks izturās pret saviem netanu ienaidniekiem, bet pret tiem, kam viņš nepiekrīt. Un tur jūs redzēsiet visu. Tur jūs redzēsiet gan gudrību, gan muļķību, tur jūs redzēsiet gan kristīgumu, gan ļoti lielu plēsonību. Un tas nekas, ka es runāju par mīlestību un evaņģēliju no rīta līdz vakaram. Jautājums ir, tad, kad es esmu ar savējiem, tad nav grūti mīlēt. Tad, kad es esmu kopā ar citiem, ar tiem, kas nav starp manējiem. Un tad ir tas jautājums, kas ar mani notiek. Lūk. Varbūt kādi jautājumi, komentāri, iebildumi? Droši, jā. Jā. Yeah.
Jā, nē, nu, protams, ka jums ir zināma taisnība, mēs varam uz jebkuriem procesiem skatīties, un mēs esam mācīti mūsdienās skatīties uz visiem procesiem pasaulē ar tādu ideoloģisku prizmu un saprast, ka intereses tiek bīdītas visur tur, kur cilvēki ir kopā un kur viņi kaut ko apgalvo un dara. Tur vienmēr var uzdot jautājumu, kāpēc viņi to dara, un apakšā vienmēr gandrīz būs izdzīvošana un vēlēšanās nonākt kaut kādā nosacīt labākā situācijā un stāvoklī. Bet es tāpēc mēģinātu atbildot uz jūsu jautājumu, es mēģinātu sacīt, ka mums ir diezgan svarīgi nošķirt to sākotnējo ideju, kur lūk jaunās darības lapas pusē. Es daudz ko nepieminēju, bet piemēram tais pašos apustuļu darbos. Mēs redzam vairākas situācijas, kur cilvēki tā kā intelektuāli pievēršās kristietībai. Viņi tā kā ir gatavi piekrist tai vēstī, bet viņi tomēr sagaida, ka viņiem būs tas personiskais kontakts. Ar kādu no apustuļiem, ar kādu no pirmajiem Kristus mācekļiem. Jo šajā personiskajā kontaktā un tikai tur, nu tad simbols izskatoties, ieskatoties otra cilvēka acīs, tu vari redzēt, kāds ir tas kristīgais skats uz pasauli. Tu nevari to nolasīt vienkārši lasot tekstus. Un no šiem pirmajiem gadsimtiem tātad ir bijis šī pozitīvā lieta. Tātad šis uzskats, ka īstenībā, ja es gribu savu garīgo ceļu iet, tad tas notiek no cilvēku uz cilvēku. Un jautājums ir, kas ir mans modelis, kas ir mani paraugi, uz ko es skatos. Tas ir jānošķir no vēlāk ļoti institucionalizētā, tur jums ir taisnība, tīpaši zināmos periodos tas tā bija, kur, teiksim, svētie tas bija tāds, nu, tiešām veids, kā noteiktas, piemēram, būsim godīgi, kā, piemēram, noteiktas, garīgas tendences baznīcā veicināt vai atkal slāpēt. Un mūsdienās tas ir tieši tas pats. Te nu man jāsaka, ka tas mūsdienās notiek tieši tāpat. Ja tu skaties ar kādu ātrumu pēdējā laikā tie kanonizēti daži cilvēki atver baznīcā, tad tu redzi, ka tur ir ļoti konkrēta pieeja tai lietai. Tas nenozīmē, ka ir pēkšņi viņi kļuvuši vairāk. Un Avilas Terēzes tagad mums ir uz katra stūra. Nē. Tas vienkārši nozīmē to, ka baznīca saka, mums nevajag par svētajiem taisīt tikai kaut kādus tur super izņēmumus. Mums vajag redzēt, ka katrā valstī, katrā teritorijā, katrā laikmetā ir bijuši cilvēki, kuri ir bijuši uzticīgi šim te aicinājumam un uzdevumam. Un šobrīd tie principi mainās. Tādā ziņā jums ir taisnība. Bet no citas skatu punktu tas neatceļ vēlreiz atkārtošu to, cik ļoti liela vērtība ir iedziļināties cilvēku dzīvēs, un ir sevišķi, ja viņas nav tā klišejiski aprakstītas, bet ja viņas ir aprakstītas, nu tā mazliet dziļāk, sulīgāk, tā, ka es jau sāku sajust to otru cilvēku. Un es uzskatu, ka starp citu, ka ir ļoti daudzi, patiešām nosacīti, nu, es viņu sauktu, nu, riktīgi kristīgie svētie mūsdien. Kuri nav kanonizēti un diez vai kādreiz būs. Vai ne? Bet viņu dzīves lasot ir pilnīgi skaidrs, apmēram tas, ko nozīmē šodienas pasaulē būt vienam kristīgam cilvēkam, kas nes šo vēstu tālāk. Aha, bet mazliet. Jā. Tā ir. Es tiešām domāju, neliesim to eļļu pārāk tai ugunī. Tādā ziņā, ka jūs saprotat man pareizi, mums tiešām nevajadzētu dievišķot nevienu cilvēku, un es domāju, mācītājs Rubens būtu pirmais, kas mums to atgādinātu. Un mums nevajadzētu tagad, mums nevajadzētu līdz galam iet tajā virzienā, ka mans garīgais tēvs tagad domās manā vietā, darīs manā vietā, un tā tālāk. Bet es jums piekrītu. Es jums piekrītu tajā, ka īstenībā, nu, nemaldināsim sevi. Mēs jau varam teikt, ka ir viena alga, ko mēs klausamies, un viena alga, kas tur
ir tas pat cilvēku vai ne, kā tik tur, teiksim, visi pēc kanoniem un pēc kārtības. Nu, nav tā. Tā ķīmija veidojās vai neveidojās un attiecīgi vai nu ir vai nav. Un tie tā, tās ir tādas reālas lietas. Un tas sarežģītais ir tajā, kad, nu, bieži vien mācītājiem pašiem vai tādiem cilvēkiem, kuri kaut ko saka un ko citi seko, nu, tā ir arī milzīga atbildības nasta īstenībā, jo katrs tavs solis momentā atstāj šīs vai līdzīgas sekas, kā jūs to raksturojat. Tā kā tas tā ir, bet nu, no atkal tā mazliet mierinot jūs, Jēzus ļoti skaidri iedibināja šo principu. Viņš teica tā Jāņa evaņģēlijā. Uz beigām. Viņš teica tā, tas jums nāk pa labu, ka es aizēju. Viņš saka, es aizēju, lai jums vietu sataisītu. Un tad nāks viņš aizstāvis patiesības gars, viņš jūs vadīs visā patiesībā. Un mēs, atkal mums bija lekcija vesela tam, bet nu, tā īsi saņemot. Tanī brīdī, kad viņš saka, es aizēju jums vietu sataisīt, mēs iedomājamies, ka viņš aiziet debesīs, tur izklāt tepiķis, lai mēs tad varētu ierasties jau, kā saka, sataisītā vietā. Nes, kāpēc viņi nav sataisīti, bet nu labi. Bet tas orģinālais moments ir, kā viņš saka, es jums sagatavoju vietu, aizejot, es dodu vietu jums. Un tagad jānāk jums, un tagad tam garam, kas ir manī, ir jāizpaužās jūsos. Respektīvi, ja tā liesma, tai liesmai ir jātiek jāizdedzinātai, bet tālāk viņai ir jādeg tevi pašā. Un ir kaut kādas lietas, ko tu iegūsti caur to, ka tu esi kopā ar šo guru. Un ir kaut kādas lietas, kuras tu iegūsti tieši caur to, ka tagad pienāk brīdis, kad tu esi spiests savā ziņā, nostāties pats uz savām kājām un meklēt vēl kaut ko un redzēt vēl kaut ko. Jo ja tas guru ir bijis pareizs, ja tā drīkst teikt, ja tur ir bijis viss kārtībā, tad jau tā liesma ir iedegta. Tur jau īstenībā tā kaut kas kompasiņš, tur iekšējais kaut kāds mazliet ir izveidojies. Bet tas trakums, protams, ir tas, ka mēs varam ļoti infantilizēties. Un Jēzus gadījumā tas bija arī ļoti raksturīgi, vai ne? Daži viņu mācekļi, vai ne? Nu, super, iedomēties, mums tagad būtu Jēzus, vai ne? Super. Nu, ikdienā pieejams. Mums kaut kāds grūts jautājums, tur darbā vēl kaut kas. Mēs pieejam, mēs sakam, Jēzu, nu, kā tu domā? Nu, man tur vajag to vēstuli rakstīt vai nevajag? Tu pasaki man, nu. Es saku, jā, vai ne? Nu, ļoti vienkārši. Un rezultātā tas saprot super. Vienkārši man vienkārši jāpajautā Jēzum. Un starp citu, es esmu tā redzējis dažus kristiešus, kuriem man tā liekas, viņiem ir tāds citāds sarkanais telefons. Viņi tur tik piezvan un pajautā Jēzum, vai ne? Kaut kā viņi dzird, ko Jēzus viņiem saka. Un es domāju, tiešām? Vai tiešām tas ir tas stāsts? Jo Jēzus tā kā teica, es aizēju, lai jums būtu vieta pieņemt lēmumus, mācīties, veidoties un satvērt to, kas Jēzus ir pavisam citā līmenī. Ja, tas ir tā kā, es esmu kopā ar saviem vecākiem dzīvojis, es kaut ko iematricēju sevī, man viss ir skaidrs, tad es nonāku citā vidē, un tikai tad es no jaunam vispār mācos saprast, atcerēties, ko tad viņš tur īstenībā darīja vai viņa, un kā tad tas īstenībā bija, un es atrodu to savu veidu, kā to turpināt un kā to nodot tālāk. Tāpēc viss ir līdzsvarā, pilnīgi viss. Jā. Jā, tas ir fragments no pirmās korintiešu vēstules, kura viscauri ir veltīta šais draudzes iekšējām pretrunām. Kuras kā pētnieku uzskata bija saistītas ar to, ka tie bija cilvēki no ļoti dažādiem sociāliem slāņiem un arī ļoti dažādiem kultūras slāņiem. Korinta bija tāds, nu, tāds helenizēts centrs, kurā tur bija ļoti dažādas strāvas kopā un tā. Un šajā strīdus kontekstā, kur vieni teica, es turos pie Apolu, un es pie Kēfas, bet mēs pie Pāvila, un es pie Kristus. Pāvils teica, paklausties,
Ja jūs to izmantojat kā argumentu, lai strīdētos, tad tas ir fundamentāla problēma. Jo jūs visi sakat, ka jūs piederat Kristum, un vai tad Kristus ir sadalīts, vai tad viņš ir sašķelts. Saprotat? Jo Pāvila izpratnē kristietība visu pirms un pāri visam, viņa ir šo savstarpējo robežu un pretrunu un strīdu pārvarēšanas jautājums. Ja mēs gribam Pāvila kristietību ētiskajā ziņā reducēt uz dažiem teikumiem, tad tas princips ir tāds, nestrīdaties savā starpā, tad jūs spēsiet izdarīt praktiski visu. Jums nav gandrīz nekā neiespējami, ja vien jūs mākat sadarboties savā starpā. Jūs mākat runāt par lietām, jūs mākat saprast, sadzirdēt viens otru. Un iepriekšējā reizē, kad mēs runājam par svēto vakarēdienu, tur bija tieši tas pats. Pāvils saka, nu kā tad jūs tagad svinēsiet svēto vakarēdienu, kad tur katrs sēž pie sava galda, viens pamēģina nocelt otram, tur, kas nu viņiem tur bija uz galda, vai ne? Apēst pirmais un tā tālāk. Viņš saka, ko jūs tie paši korintieši, tā ir tā pati problemātika. Un tāpēc viņš saka, cik labi, ka es nevienu nekristīju tur pie jums, vai ne? Nu, varbūt divus, viņš saka, bet principā nē, jo tad neviens nevar teikt, nu, bet neesi pie Pāvila un tā. Viņš saka, vismaz es neesmu tādā ziņā iejaukts tajā visā stāstā. Tāpēc jā, ja svētie mums ir iemesls kašķēties, mans ir labāks. Es līdz ar to esmu labāks. Tavs nav tik labs. Līdz ar to tu arī neesi tik labs. Nu, tad kas mēs esam? Tāpēc, jā, protams, es saku vēlreiz, es teicu arī iepriekšējā jautājumā, nepārspīlēsim, nedievišķosim, nenovienādosim nevienu cilvēku ar dievišķo pilnību. Bet atcerēsimies, ka tas cilvēks mums ir vajadzīgs. Mums ir vajadzīgs kaut kas, kas to dzirksteli mums iedod. Jo, ja nē, mēs varam gadiem ilgi tā arī nu, to garšu nesajust vai sajust pavisam aplam. Un piedodiet, es tomēr vēl pateikšu, tas ir iemesls, kādēļ savā laikā kristietība bija diezgan neiecietīga pret visādiem cilvēkiem, kuri sevi sauca un teica, ka viņi kaut kas ir. Un pārējie saprata, ka nu, tur tā kristietība ir tāda vāja attīstīta tajos cilvēkos. Tāpēc, ka es atkārtošu vēlreiz. Nu, bet lieciet arī mani zem lupas, es nesaku to, ka tikai par citiem, bet pat tiešām esiet ļoti... Ļoti kritiski. Mūsdienās ne katrs, kas sevi sauc par kristieti, ir šo te Kristus garu baigi labi sevi uzņēmis. Tāpēc, ka ir tas pārāvums atkal bijis ilgu laiku, un ir vārdi, un ir formas brīnišķīgas, bet tieši tā pieeja un attiecībās ar citiem cilvēkiem, nu tur ir... Dažas ļoti nopietnas problēmas. Un tāpēc, jā, tādā ziņā nevienu nedievišķosim, nevienam neteiksim, jā, bet, lūk, tāpēc, ka es turos pie tā, tāpēc es visu pārējo noliedzu. Jā, jā. Nē, bet nu... Es labs guru, kam jūs nevarat piekrist. Nē. Tā jau būs tā lieta, ja, un tas ir tas sarežģītais. Ja jūs atradīsiet kādu cilvēku, kam jūs visam varat piekrist, nu super, tad jūs esat vienkārši atradis cilvēku, kas apliecina, ka tādi, kādi jūs esat ar visu, kas jūs šobrīd ir okay. Nē, arī tas ir forši, ne, ka kāds pasaka, ir okay, jo es saprotu, viss notiek. Bet īstenībā būs vienmēr jautājumi un izaicinājumi. Tur, kur notiek patiesas garīgs process, tur vienmēr būs izaicinājums. Jo vienmēr tās, ja tiešām tā pieredze ir cita mazliet, tad vienmēr būs tā, ka tā kā tas bija ar pirmajiem Jēzus mācekļiem, es to tik spilgti, manuprāt, varu to redzēt jaunās derības labas pusēs, evaņģēlija labas pusēs. Viņi viennozīmīgi jūt, ka kaut kas baigi patiesis ir tajā, ko Jēzus saka un dara. Nu tā, saprotat, nu, kaut kas baigi piesaista. Nu tā, ka tu esi gatavs atstāt savus tīklus un iet līdzi un klausīties, un tev jautā, kāpēc tu ej, un tu īsti nezini, kāpēc, bet nu, liekas baigi kaut kā tā svaigi, kaut kā tā savādāk. Vai kā Kalns Pēdiņš beigās tā arī sacīts, viņš runāja kā tāds, kam
autoritāte, kā vara, ja, nevis kā viņa rakstu mācītāja. Kaut ko viņi dzirdēja. Kā tas notiek? Bet viņiem bija ļoti daudz jautājumu. Viņiem bija ļoti daudz pārpratumu. Viņiem bija ļoti daudz brīžu, kuros es pieņemu, ka viņi varēja teikt, mēs nesaprotam, par ko tur nav. Un evaņģēlī dažas lietas, dažas vietas tādi ir atstājuši. Ja? Mācekļi tur iet un saka, nedari tā, vai kā tad tā, un kas tad tas ir, vai ne. Un tāpēc, ka viņi to nesaprot. Un tāpēc, ja jūs gribat, teiksim, tāpēc man nepatīk tas vārds guru mazliet, tāpēc, ka viņš mūsdienās asociējās tiešām ar tādu, kā mēs tur vienkārši kaut kā tā nekontrolētai līdzi, aklu kaut kādu lietu, jā. Bet tas oriģinālais moments ir tas, ka tas ir cilvēks, kurš tevi izaicina garīgi pilnveidoties, veidoties un augt. Un pie tā piederēs ļoti gaiši brīži, pie tā piederēs arī diezgan grūti brīži. Un principā stāsts ir par to, ka tā ķīmija notiek vai nenotiek, un dažos gadījumos ir tāpat kā ar Jēzus. Starp citu, ļoti interesanti, viņam arī bija epizode, kurā viņš vienā brīdī tur pateica vienu frāzi par to no sērijas, ka vācagot viņa miesa ir patiesais ēdiens, teiksim tā, nu respektīvi viņa dzīve, ne jau gaļa, vai ne, bet viņa dzīve ir patiesais ēdiens, un tur bija kaut kas teica nē, vai ne. Un mēs lasām viņu pārstāju viņam sakot. Viņa pārstāju viņam sakot, ja, viņa tā kā bija, nu ne jau bez farizēju ietekmes, viņa bija pienām brīdī saprot, nē, nu viņš te galīgi kaut kur tagad novirzījies un tā. Un tad Jēzus apskatās uz tiem dažiem, kas paliek. Viņš saka, nu, vai jūs arī gribat iet prom? Un tas ir Pēteris, kurš saka, kungs, kur tad lai mēs ejam? Tev ir dzīvības vārdi. Un es domāju, ka tas ir tas stāsts. Nedomājiet, ka labs ir tas, kam visi piekrīt. Nē. Labs ir tas, kas mani izaicina augt. Un priekš manis vēlreiz atkārtošu, ja jūs gribat saprast manu pozīciju, augt nozīmē paplašināt savu realitātes un cilvēku iekļaušanas, ietveršanas perspektīvu. Tas nenozīmē, ka es nedrīkstu redzēt atšķirības, tas nenozīmē, ka man jābūt naivam. Tas nozīmē, ka man jāsaprot pilnīgi viss, kas šajā pasaulē notiek, ir jāņem vērā. Un pilnīgi ik viens cilvēks ir kaut kādā ziņā saistīts ar radītāju, nāk no radītāju. Un man ir jāmācās to iekļaut citādāk, ka mans pasaules uzskats ir šaurs un nepilnīgi. Bet vai šīs robežas pārvedēt ir tik grūti, tik liels izaicinājums.